Nemierīgi Parīzē pagājušas arī aizvadītā nakts. Lai izklīdinātu demonstrantus, policijai nācās lietot arī asaru gāzi. Tās iedarbības sajūta arī mūsu filmēšanas grupa, žurnālisti Ilze Naglo un operators Ivora Šepickis, kas sekoja līdz notikumiem. Par spīti sadursmēm arodbiedrības nav gatavs piekāpties un sola turpināt demonstrācijas nākamajā nedēļā. Un turpinājumā kolēģi reportāža. Policijas virzienā atskan ne tikai svilpienu un uīnāšana, bet aizlo arī pa kādai pudelai un varam redzēt, ka demonstranti virzās uz policijas pusi un policija šobrīd atkāpjas. Salīdzinoši mierīgā arodbiedrība organizētā demonstrācija pret vakaru bija kļuvusi agresīvāka un policija demonstrantus izklīdināja ar asaru gāzi. Šī bija jau 10. Reize, kad valsts mēroga protestos pret Francijas valdības pieņemto pensiju reformu ielās izgāja demonstranti un notika streiki. Bet šoreiz protestētāju skaits bija mazāks nekā iepriekš. Šīm demonstrācijām ir liels sabiedrības atbalsts, jo daudz uzskata, ka pensiju reforma jāveic nevis palielinot pensionēšanās vecumu no 62 uz 64 gadiem, bet gan paceļot nodokļus bagātajiem. Daži valdības eksperti pat ir teikuši, ka pensiju sistēma ir salīdzinoši labā stāvoklī un visticamāk atgrieztos pie sabalansēta budžeta pat bez reformām. Demonstrantu pārsvarā jauniešu maskās sadursmes ar policiju mazliet atgādina kara darbību, un Francijas mediji pārdzīvo, ka citu valstu žurnālisti šos protestus pret pensiju reformu atspoguļo kā agresīvus konfliktus ar policiju un vandālismu. Bet nekas nenotiks bez vardarbības. Mēs par to varam sapņot. Es esmu miera cilvēks. Es nekad ne ar vienu nestrīdos. Es runāju ar policistiem. Es viņiem saku, miers, nāciet ar mums. Bet ja viņi visu ir sabojājuši, kā mēs varam panākt to, ko vēlamies? Ja Makronam tas nerūp. Reaģējot uz šiem protestiem, Francijas premjerministre Elizabete Borne piedāvājusi nākamnedēļ tikties ar 8 arodbiedrību līderiem, lai rīkotu sarunas. Francijas televīzija gan uzdod jautājumu, vai tā nav vienkārši apmuļķošanas spēle. Arī franču preses virsraksti šodien liecina, ka ātrs risinājums netiek gaidīts. Tā, piemēram, Le Monde raksta, ka vēlētāji šaubās, vai Makrons spēs tikt galā ar krīzi. Savukārt Le Parisien raksta, ka pensiju reformai ir risks iesprūst. Galu galā pēc 2 nedēļām savs vārds jāsaka arī konstitucionālajai padomei. Ilze Naglo, Ivora Šepickis, Latvijas televīzija no Parīzes, Francijā.